Laiks labiem darbiem. Tā saucas iniciatīva parāde, ko Madonā organizē bērnu un jauniešu centra sadarbībā ar novada pašvaldību. Idejas pirmsākumi meklējami Vidzemes labo darbu festivālā, ko Madonā pirms 2 gadiem organizēja Valsts izglītības satura centrs. Tur bija tik daudz dažādu ideju par to, kā bērni un jaunieši var darīt labus darbus, neieguldot tajā nekādas materiālās vērtības. Un mums tā ideja ļoti iepatikās un nolēmām tā kā atjaunot to Madonas novada mērogā. Oktobrī tādēļ, ka ir labo darbu nedēļa visiem zināmā, bet mēs gribējām, lai tas ir labo darbu mēnesis. Sportiskas aktivitātes, dāvanu gatavošana bērniem un senioriem, vides labiekārtošana un virkne citu ideju gan pašu priekam, gan cīņā par galveno balvu 400 eiro transporta izdevumu sekšanai izbraucienam. Lai mēs kā gribētu, teiksim, publiski to rādīt, cik mums ir daudz atsaucību un jauku bērnu un jauniešu. Tomēr ir tādi, kuri saka, mēs jau gadiem daram šos labos darbus un mums nav svarīga tā publicitāte, tā teiksim, kaut kāda balva vai kaut kāds tāds ārējs materiāls novērtējums. Viņi to dara tāpēc, ka viņi to vēlas darīt. Taču nenoliedzami šādas akcijas motivē arī citus sadzirdēt un darīt. Reizēm, lai atrastu draugus, ar kuriem kopā darīt labos darbus, jo viens tu nemaz lielu labo darbu izdarīt nevari. Un tu gribi ar vienu lielāku, skaistāku vai interesantāku. Un tad tu reizēm pastāsti, kad nāciet ar mums kopā darīt labos darbus. Un tad ir forša sajūta, ka ir daudz cilvēki, kuri var pasaulē ienest tādu sirdsgaismiņu, prieku. Un paši galvenais sasildās no tā. No jo tā, ka tu sasildi tikai to bērnu vai kaut kādu onkuliņu, cik tu pats sasildies, man arī bērni saka un vecāki, tas ir tāds uguns, kurs superīgi. Skolotājas Ineses vadībā studijas bērni labajos darbos iesaistās regulāri, līdz ar citām aktivitātēm īpaši iemīlēt esot viesošanās bērnu ciematā Graši, šoreiz sarūpējot kancelējas preču dāvinājumu. Mums šeit vajadzētu darīt vēl vairāk, lai viņi būtu ļoti priecīgi un lai katru dienu nebūtu bēdīgi viņi. Varbūt viņiem vajadzētu vēl ziedot kaut kādu ēdienu un varētu vēl nospēlēt teātri. Vai arī tiem vecākiem, kuri grib bērnu, bet viņi nevar atļauties vai viņiem nav tāda, nezinu kā pateikt, viņi var aizbraukt uz to Grašu ciematiņu un adaptēt ar kādu. Mūsu ģimenei ir īpaši patīk darīt daudz labos darbus. Kas jūsu ģimenei ir tas, kurš mudina uz labajiem darbiem? Man šķiet mamma. Gluži tāpat kā Mažājevu ģimenē Jāņu kalnā, kur mammas Madaras iedvesmoti ciema bērni un jaunieši izveidojuši volejbola laukumu. Vispār jauniešiem šeit nav ko darīt, tik cik saucamajā balles placī. Viņiem ir uzstādīti futbola vārti, kur futbolu spēlēt, tāpēc arī vēlējāmies tā kā volejbola laukumu, lai varētu arī sanākt gan jaunieši, gan vecāki. Tas ir mums ļoti, ļoti svarīgi, jo mēs to paši nāksim, paši spēlēsim, paši turpināsim labiekārtot visu. Ir patīkami redzēt, ka mēs to darām paši ar saviem spēkiem, jo īsti nav, kas mūs atbalsta. Tikai paši vietēji. Cilvēki Jāņu kalnā ir ļoti atsaucīgi. Es dodu kaut kādu tā kā ideju un atbalsta mani, nāk palīdzēt gan ar tehniku, gan paši ar savām rokām. Protams, prieks par padarīto darbu un arī tas, kad jau sāk mūs redzēt arī ārpus Kalsnavas, kad mēs šeit darbojamies un ka šeit kaut kas notiek un kad ir arī tāds Jāņu kalns. Ir grūti. Mēs nedabojam tik lielu atbalstu, kā piemēram varbūt pilsētnieki vai varbūt tās lauki, kur varbūt nav lauki, kur ir vairāk cilvēku, bet es neteiktu, ka mums šeit ir slikti. Mēs pamazām visu realizējam, lai arī mums nav, kas ir citiem, bet mēs to lēnām dabojam un mēs zinām, mēs atrodam sājumu kopā un mēs atrodam, ko darīt. Viennozīmīgi, lai mēs dzīvosim laukos vai pilsētā. To spilgti apliecina fakts, ka pērn jaunieši paši iniciatīvu projektu ietveros atjaunoja bijušā kultūras nama telpas, radot sev vietu saturīgai brīvā laika pavadīšanai. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.